Tad mums kāds arī portāla lasītājs uztraucās par skolām. Pirms dažiem gadiem baumoja par otrās pamatskolas aizvēršanu, taču mans jautājums ir par vidusskolām. Vai nākotnē nevajadzēs optimizēt vidusskolas Ventspilī? Protams, pašvaldībā ir nauda visām skolām, taču cilvēki runā, ka pilnās vidusskolas klases šobrīd ir tikai pirmajā ģimnāzijā un ceturtajā vidusskolā. Kāda ir situācija? Nav taisnība, nav taisnība. Tad 5. Vidusskolā ir 21 skolnieks vidusskolas, 9. klase. Es runāju 9. kad sākas. 10. klasē. 10. Jā, nepareizi pat. 10. klasē, jā. Pēc 9. jā. 10. klasē ir 21 skolnieks ir 5. vidusskolā un 26 3. vidusskolā. Pārējās ir vairāk, tad es domāju, ka tāds piepildījums 20-25 viņš ļoti labs. Ar to normāli var skolotājs strādāt. Protams, ka pēc tam, kad es ceru, ka realizēs mūsu profskolas, jeb tagad tehnikuma, radikālu, jauna bāzes radīšana, tas būtu tuvāko 2-3 gadu jautājums, tad, protams, konkurence vidusskolām būtiski pieaugs, jo būs kvalitīvs piedāvājums, lai mācītos profesiju kopā iegūstot vidēju izglītību. Tā būs konkurence, un tad jau redzēsim, kā veidosies tas skolu piepildījums. Pagaidām nekāda vajadzība kaut ko tur slēgt un apvienot, tā nav. Ja runājam par otro pamatskolu, kas te tika pieminēta, nebija runa par viņa slēgšanu, bija par runa par tās pievienošanu, piemēram, 4. vidusskolai. Tā ir viena skola, bet viņa ir divas ēkas. Man liekas, ka šī integrācija uzreiz jau no pirmās Latvijas vidusskolā, ja ir labāka nekā, kad ir atsevišķi 9. klases un pēc tam pāriet uz vidusskolu, kur skolniekiem ir grūtāk integrēties, pierast, un diemžēl tās prasības vidusskolā šatad ir augstākas nekā tai 9-gadīgā skolā. Bet pagaidām nekāds tāds reformas nav paredzēts. Labi. Bet bija gads apcitu, kad mums pārmentā 5. vidusskolā nebija pietiekams skolnieks skaits. Ja, bet tas ir atkarīgs no pašas skolas, jūs saprotat? Nu kā? Ja skolā nav uzticība vidusskolas klasēs, tad bērni, vecāki var sūtīt savus bērnus arī uz citu skolu. Viņi nevienu nevar piespiest mācīties tieši tajā skolā. Jā, mikrorajā. Jā, nē, nevar piespiest, nē. Tad vēl tāds tā kā ierosinājums ir. Veloceliņu būvniecība Lielajā prospektā liek atvadīties no ierastajiem vides objektiem, piemēram, no piramīdām Lielajā prospektā netālu no Aleksandrielas. Saprotu, ka veloceliņi ir vajadzīgi, bet vai nav iespējas saglabāt pilsētā tās piramīdas? Varbūt kaut kur citā ielā tās piramīdas iederētos. Tā ierosina kāds, kas parakstījās kā es portālā. Labi, paldies par ierosinājumu, tik var pateikt. Ja kādam patika, jā, tās jau sen būvēts, man liekas, gadu 15, jā. Bet ja nav apnikušas, tas ir labi. Jā. Jā. Un tad mums ir palūksim komunālajai pārvaldei arhitekta, lai iedot, jā. Mhm. Tad vēl ir tāds ierosinājums par molu, ka cilvēks sūdzās, ka ejot uz molu, ja ir valdošie rietumi vai dienvidrietumi vēji, tad nes smiltis pāri betona sienai tā, ka pilnu galvu ar smiltīm. Vai nav domāts kādu šķērsli vai tuneli, jo līdz jūras govīja turismiem tad jau patīkamāk esot nokļūt. Ak, Dievs, nevajag iet kaljās vējš. Nē, man atkal patīk. Nu kā, tad tu jūties, ka tu esi jūrmalā, ka te ir stihija. Tur neko nevar darīt, jūs varat būvēt, ko jūs gribat. Smilti nesīs pāri tā kā tā. Sapcītu, tur, kur tas betona, cik tur ir kāds, pie 3 metriem laikam tas apmēram, tas betona valns. Viņš jau ir būvēts pret viļņiem, ne jau smiltī, pret viļņiem. Un tas būvējums ir 70. Gadu sākums. Tagad jūra jau kur 100 metru vairāk, 150 metru atkāpusies, un tur jau ir kāpu uzaugusi. Un viņa jau lēnām tā jūra atkāpjas, un tā kāpa tiek audzēta, un tā viņa apstājas, apauga ar kārkļiem un vairāk nenes, un tā viņa lēnām kustās. Es braucu, man patīk. Nē, man patīk. Es domāju, ka tā ir stihija, tā ir Ventspils. Ko darīt, kam viegli, kad uzliek cepuri, hūt uzliek, normāli. Brilles uz acīm un viss kārtībā. Tad mums vēl viens tāds ārpolitisks jautājums ir asa atsūtījums e-pastā. Nevienam nav noslēpums, ka jūs neesat sajūsmā par ASV politiku un tās politiķiem. Bet pavisam drīz 6. novembrī ASV pilsoņiem būs jāizdara izvēles ar diviem ļoti atšķirīgiem kandidātiem.
ASV, neskatoties uz tās milzīgo ārējo parādu, bezdarba 8,3% un faktu, ka gandrīz katrs sestais amerikānis dzīvo nabadzībā, joprojām spēlē ļoti nozīmīgu lomu pasaules politikā, ekonomikā, tai skaitā Latvijā. Ja jums būtu iespēja balsot, par kuru no kandidātiem un kāpēc jūs balsotu? Nu, ja man uzreiz jāatbild to otru, tas tik dažs izteicienus, es par Obamu balsotu. Jo Obama ir zināms, kas viņš pa cilvēku, kāda viņa politika, un es domāju, ka viņš ir daudz nosvērtāks un sabalansēts un inteliģentāks un izglītotāks nekā tur George Bush jaunākais, kas vispār bija nu, savā ziņā klauns. Jā. Tā kā uzreiz es atbildu tā. Bet es nesaku, ka tas otrs ir slikts, es vienkārši viņu nezinu. Jā. Un man nav laika arī interesēties par viņa tur gaidām politiku, tā, jo es to procesu vienalga nevaru ietekmēt. Nu. Ko amerikāņi izvēlēsies, tas būs, bet es domāju, ka ne jau es viens esmu ļoti kritiski noskaņots pret amerikāņu. Es domāju, ka viņi visu laiku izdara milzīgas kļūdas un šobrīd, kad tikko Tunisā tur konsulātu sadedzināja un Ēģiptē ir uzbrukumi, ja, tur pie jaunās varas, tātad pie progresīvo spēku nākšu pie varas un uzbrukumi. Ja. Nu, vienkārši viņi savu politiku nosādījuši pret sevi faktiski visu pasauli. Un arī, jo viņi parāda, mēs jau finansējam, nu, mēs, visa pārējā pasaule, jā. Un tas, ka ir viena superlielvalsts, tas ir ārkārtīgi slikti. Jo ātrāk Ķīna kļūst par superlielvalsts, jo labāk. Tad sāksies viņu starpā konkurence, un tad viņi skatīsies, ko darīt, ko nedarīt, lai kā tas, nu, lai kurā pusē, kurš pāries, ja. Tagad nav konkurences, tagad ir visiem jāpiestienas tam stiprākajiem, ja. Nu, tāpat kā Latvijai, viņa nav alternatīva. Tā kā būs divpolu pasauli, vēl labāk trīs vai četripolu pasauli, tā situācija būs daudz labāka. Nu, bet tam vajadzīgi gadu desmit, tas nenotiks tuvāko 10 gadu laikā. Paldies par atbildi Rasē. Un visbeidzot, tā kā mums laiks ir limitāts, šodien, diemžēl, turisti no Badodas portālā raksta. Vēlējos pavaicāt, kādus pārsteigumus vides objektus pasākums Ventspils ir paredzējis nākamajai turisma sezonai. Bijām patīkami pārsteigti ierodoties Ventspilī šogad tik krāšņas puķu dobas uz kultūras un gotiņas, un pilsētas sāka vispār bija super. Jā. Zinat, es jums pateikšu tā. Pirmais uzdevums, kas ir jebkuram cilvēkam, vai tas būtu mājās, vai pilsēta, vai valsts, pirmais, jums, ja jums esat kaut ko jaunu izdarat, lai tas jaunais izskatās kā jauns 20, 30, 50, 100 gadus. Tas ir tas grūtākais. Jo, reāli. Reāli, bet tam vajadzīga milzīga ikdienas darbs. Ja? Jūs paši zinat, lai jūs pilnīgi jaunu atremontētu dzīvokli. Tādu vat, izlaizīt, nu tādu foršu, nu neizlaizīt, nevajag te, bet tādu māju, bet tādu, nu visi kārti, visi tīri. Lai tā būtu visu laiku, nu, tur ir milzīgi jāpastrādā, ka jums kaut kur kāda ieskrāpēc, ka jūs reiz čiks, aiztaisat ciet. Ja? Tas ir ļoti, ļoti grūti, tas ir pirmais. Tad citiem arī nepazaudiet visu labo, kas ir. Otrs ir, protams, vajadzīgi kaut kādi pozitīvi jauni pienesumi. Pirmkārt, viņi vajadzīgi Ventspilniekiem, jo Ventspilnieki no ātri pierod pie tā, kas ir. Un tas normāli, viņi visu laiku vajag kaut ko jaunu. Nu, es te gribētu pieminēt numur viens piedzīvojumu parku. Nākošā gadā būs, sākot ar saimniecības ēku un kafejnīcu un viss tur būs daudz labāk un plašāk un ērtāk. Un ieskaitot to, ka būs jauna piedzīvojuma parka atrakciju zona, kur būs mākslīgais ledus, tur būs laivas, kas tur krīt ūdenī, velo tāda zona un ar pilsētas atsevišķiem elementiem, tādiem krustojumiem, ar maketiem, tādu māju un tā. Nu, vēl tur visā tāda lieta, diezgan liela tāda zona, tas būs tāds būtisks pienesums otra jauna lokomotīva kursēs un arī otra. Līdz ar to varēs vairāk vagonus vilkt un mēs arī kādu vēl piebūvēsim klāt. Jautājumus par ziediem, puķu piramīdām vai terārijiem, kā viņus sauc, mēs vēl neesam skatījuši. Es gan nedomāju, ka mums tur vajag īpaši kaut ko paplašināt. Es domāju, ka tas ir nu, kvalitīvi jāeksploatē, kā tas ir līdz šim. Un, nu, pie labiekārtošanas programmas mēs tagad sākam skatīt budžetu, un tur jaunadēļ, ja? Un tur man, mēs skatīsim, nu, šodien ar jautājumu uzstādīju par tām piramīdām, ja, ka varbūt vajadzētu, nu konkrēts piemērs. Ja? Tad arī man te bija jautājums, kad pludmalē nav, kur pieslēja pietiekami tos velospēdus piesiet, un tieši pludmalē nevis kaut. Mēs to izdarījām, ja? Tā kā, nu, mēs analizēsim arī visus tos priekšlikumus, kas ienākuši no Ventspilniekiem,
šī gada laikā sezonu viesiem, protams, neapšaubām, ja? Un tās idejas mēs pasmelsimies, jo mums jau jākalpo, nu, jo vairāk ideju, jo labāk. Ja kāds redz, dodot idejas, mēs centīsimies tās realizēt, ja? Un zogam idejas no visas pasaules, ja? Pasaulē viss ir izdomāts. Mums vajag tikai labu ideju noķert, viss būs kārtībā. Un pielāgot Ventspils apstākļiem. Aicinām visus, ne tikai Ventspilnieks, arī tos, protams, no Madonas un citām pilsētām, jā, izteikt savus. Jā, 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 un pareizi, jā. Un ar to arī mūsu šodienas saruna ir noslēgusies. Paldies jums par veltīto laiku. Labi, paldies, uz redzi.